Līdz ar dabas resursu nodokļu paaugstinājumu jau šogad Ventspilī plānots palielināt maksu par atkritumu pārvaldi. Atkritumu maksa sastāv no trijām dažādām daļām. Pirmā ir atkritumu savākšana, transportēšana, otrā daļa ir atkritumu noglabāšana poligonā un trešā daļa ir dabas resursu nodoklis. Līdz šim Ventspils labiekārtošanas kombināts, pateicoties savām rezervēm, varēja saglabāt tarifu nemainīgā līmenī, pat neskatoties uz degvielas cenu paaugstinājumu. Bet šobrīd visas optimizācijas iespējas ir izsmeltas un uzņēmums, lai nestrādātu ar zaudējumiem, ir spiests palielināt tarifus. Tāpēc, ka 2006. Gadā dabas resursu nodoklis bija 75 santīmi par vienu noglabāto tonu, patreiz viņš ir 7 lati par katru tonu. Līdz ar to esam spiests paaugstināt atkritumu maksu, lai varētu, nu, teiksim tā, strādāt normālā režīmā ar pēļņu mazliet un uzņēmums varētu attīstīties. Pakalpojumu saņēmēji Ventspilī dalās trīs kategorijās – daudz dzīvokļu nama iedzīvotāji, privātmā īpašnieki un juridiskas personas. Pirmajai kategorijai maksa paaugstināsies par 30%, privātmā īpašniekiem par 12%, bet juridiskajām personām, kas līdz šim maksāja visvairāk, tarifs samazināsies par 7%. Daudz dzīvokļu dzīvojumu māju iedzīvotājiem maksājums par vienu personu mēnesī pieaugs par 23 santīmiem. Individuālā māja iedzīvotājiem par vienu 240 litru konteineru izvešanas reizi pieaugums būs 22 santīmi, un juridiskajām personām samazinājums būs par 14 santīmiem. Izmaiņas saistāmas ar atkritumu apsaimniekošanas likuma prasību, kas paredz tarifu izlīdzinājumu visām pakalpojumu saņēmēju kategorijām. Mēs domājam, ka līdz ar to, nu, iedzīvotāji būs godprātīgi un parādus, teiksim, nu, sevišķi neaudzēs. Jaunais tarifs varētu stāties spēkā no 2012. Gada 1. Decembra, un neskatoties uz paaugstinājumu, tas būs zemākais Latvijā. Gita Mārtiņsone, Julija Kustenko, Marika Sumļenīs, Kurzemes televīzija.